Lielbritānijā imigrantu no Latvijas vidējais vecums ir 28 gadi, taču darba aģentūras pēdējā laikā novērojušas, arvien biežāk uz Lielbritāniju sākuši emigrēt arī latviešu vecumā pēc 50 gadiem. Nu tā, Anglijas rēķins nomaksāts, nauda bērniem aizsūtīta un Latvijas kredīts arī samaksāts. 62-gadīgā Mārīta Terra atbrauc uz Angliju, lai atmaksātu Latvijā ņemtos kredītus. Banku uzsūtītie parādu piedzinēji traudējuši ar atvilkumiem no Latvijas pensijas. Saprotot, ka tad vecumdienās pat izdzīvošanai nepietiks, Mārīta jau savlaicīgi kāpus lidmašīnā. Mēs nezinies, būtu palikusi Latvijā, tur taču cilvēki dēļ tām bankām daudzi karas un iet nāvē. Ne tā? Nu, ja es nezinu, varbūt, ka man tagad jau tārpi graustu. Mārīte drīz būs nomaksājusi visus kredītus, tomēr izvēlas turpināt dzīvot Anglijā. Un tā jau es 8 gadus soļoju uz vien to pašu salātu fabriku Anglijā un ceru, ka arī būšu nopelnījusi pienācīgu pensiju. Nu, what I asking for my pension, when I stopping worked at 2015 year, nu, how many I have been pension? Zvanot uz Lielbritānijas darba lietu un pensiju departamentu, Mārīte noskaidro, pēc 2 gadiem, kad darba stāžs Anglijā būs sasniedzis 10 gadus, viņa saņemšot britu pensijā 130 mārciņas katru nedēļu, jeb 416 latu mēnesī. Tas nozīmē, 10 gados Anglijā Mārīte būs nopelnījusi 2 reizes lielāku pensiju, nekā strādājot Latvijā 40 gadus. Turklāt krietnu laiku Mārīte 5% no katras nedēļas algas iemaksājas vēl arī Anglijas privātajā pensiju fondā. Mazbērni man prasa, mēs gribam, lai tu brauc atpakaļ uz Latviju. Es saku, ko es darīšu Latvijā? Prasīšu mammai jūsu, lai iedo man vienu latu, lai es būtu atkarīgi no citiem. Es nabago droši vien varbūt no saviem bērniem naudu. To, ka pirms pensijas vecuma latvieši izrāda arvien lielāku interesi par to, kas jādara Lielbritānijas pensijas saņemšanai, apliecina Latviešu juridiskajā palīdzības centrā Spaldingas pilsētā. Tur arī stāsta, pietiekot nostrādāt Anglijā vien dažus gadus, lai valsts pensijā saņemtu piemēram 80 mārciņas mēnesī. Pieliekot klāt Latvijas pensijai, tas rada pietiekamu atspaidu. Un cilvēkiem ir ļoti liela iespēja, ja viņi paliks tomēr šeit, nevis atgriezīsies Latvijā, viņiem vecumdienas tik tiešām ir nodrošināts. Būs Latvijas pensija, būs Anglijas pensija, būs pensijas kredīts, plus mājokļu nodoklis, visas atlaides. Ja tu esi strādājis Anglijā, tev ir televīzijas licence pa brīvu, transports pa brīvu, protams, medicīna pa brīvu. Nu, dzīves kvalitātē tiešām es jūtos kā cilvēks, jo es daudz ko varu atļauties. Domāju, ka 55 gadi, jau 60 gadi, ka nāk cilvēkam, ka viņam dzīve beidzās. Bet tad brauc šeit un tad sapratu, ka dzīve vēl tikai šeit sākas. Un ka tu vari izbaudīt arī visus labumus, braucot uz pārzemēm. Un nekad Latvijā es to nevarētu atļauties. Atstāt, teiksim, kaut kur 1000 Tenerifē un aizbraukt, teiksim, uz Meksiku par 1500. Taču Mārīte brīdina, salīdzinot ar jauniešiem, gados vecākiem latviešiem, emigrācija uz Lielbritāniju ir liels emocionāls pārbaudījums. Ne visi to spēj izturēt. No otras puses, pensionēšanās migrācija kā ilgtermiņa investīcija esot gudra izprukšana no trūcīgām vecumdienām Latvijā. Anglijā pirmspensijas vecuma cilvēkus nediskriminē, bet Latvijā, man liekas, ka pirmspensijas vecuma cilvēkiem būtu grūti atrast darbu, jo tur vajag garas, slaidas, meitenes. Nu, es domāju, diez vai es varbūt, ka varētu atrast darbu savā pirmspensijas vecumā. Latvijas ekonomikai būtu izdevīgi, ja šie turīgie pensionāri atgrieztos, savas Anglijā nopelnītās pensijas importētu uz Latviju un naudu tērētu Latvijas tirgū. Taču te loma būs pašiem pensionāriem izvērtējot, kur izdevīgāk pavadīt savas vecumdienas. Uldis Āboliņš, speciāli LNT no Lielbritānijas.